šī valdība, es to varu salīdzināt, tas ir kā slikts orķestrs uz Titanika. Titaniks grimst, viņa turpina spēlēt un teikt, ka nekas nenotiek, visi ļoti labi, siliņa lidinās pa pasauli, tur pa visādiem fórumiem, glāb tur pasauli, koordinē vēl kaut ko. Jautājums, piemēram, par valsts pārvaldes izmaiņām. Samazināt ierēģņus, apvienot institūcijas, tas jādara premjeram. Var atnākt, ja ik viens ministrs izklāstīt, ko var apvienot. Šī valdība nav pieņēmusi nevienu lēmumu saistībā ar reformu. Ja, piemēram, valsts kontroles daudzus gadus, to jau esmu citējis, noguris, ir 6 institūcijas, kuras nodarbojas ar nekustamā īpašuma apsaimniekošanu valstī. Jāizver 5, vienu atstāja, pievieno funkcijas vienai struktūrai, tur iedod papildus resursus, viss. Ietaupības. Kāpēc tas netiek darīts? Nezinu. Vienkārši izskatās, ka viņi neko negrib darīt. Šī valdība vienkārši, principā, gaida savu dembeli. Viņi piekusuši, ideju nav, viņiem visi vienalga un, principā, viņi pat nezin, ko piedāvāt, jo tas, ka Siliņa spēja pateikt, ka viņa neko nezin, kas ir noticis pēdējo 10 gadu laikā un ka Real Balticā nekas nav noticis un ka viņa tagad sāk ķerties, tas tikai parāda to, ka viņa ir aizmirsusi, ka viņa 3 gadus bija premjere, Kariņš bija 5 gadus premjeras un ka Vienotība 17 gadus ir vadījusi valsti bez pārtraukuma.